Nu, skatītāji, respektīvi, taisamies slēnā garā uz Andoras spēli, Latvija Andora. Uz Latvijas spēli, ne uz Andoras spēli. Tas bļauj, kamēr. Jā, iesim. Redzēsim, kā būs. Taisamies uz Andoras spēli, jā. Mhm. Tad pamodin man, kad sākās. Ok, davai. Davai. Pulkstens ir 7. Nu. Ko? Nāpēc tu būli. Tu man jautē pa prognozēm. Jā, kāds būs. Tu neiespraud lādēt! What the fuck, nu? Nu, nu, kādas prognozes? Dabā 5 minūtes. Sorry. Zaudies 2-0. Ok. Kādas tev prognozes? Latvija Andora. Es ceru, ka uzvarēs 5-0, bet... Nu, tu sāki 2-1, jā? Vai 2-0? Pofik 2-1, jā. 2-1, jā. Jā. Es teikšu, ka 3-1 uzvarēs. Ok. Es saku, ka šodien atsprosies. Ok. Tā kā Latvijas izlases... Kaut es atceros laiks, kad Latvijas izlases pret Andoru spēlē tur 5-0 un dominējumi. Nu, šoreiz tagad būs tas pats. Es saku. Ko tu dari? Ko tu notbojies? Es gribēju nofilmēt vikingu. Kādu? Nu, tā. Nu, tik es nesaprotu. Aha. Wow. Tev jābeidz. Nē, es skatījos Teso, nu tev neredzēju tu, jā, to, jā. Ko tu rāķi. Tā ir aktualitātes vajag lasīt. Šis tabloids un mēdīji raksts. Es aizbraukšu uz tablo, pastīšos tur. Daugavas stadionā. Bet nē, ok, for real. Abonējiet šito LVK kanālu. Labs kanāls. Ko tu tur lietas? Es nezinu. Oh my god. Tie stulbi Instagram stories, tu vana bīķi pa vlogeri. Oh my god. Oh my god, vana bī vlogeri. Kai? Tas tikai labs drēbs, bet kaut kas parāda, ka tomēr nav tik labi. Kill a man! Nu, mēs esam iekšā. Yo, yo, inside! Yo, babies! Ir nerakstīt. Rakstīt, ka arī meitenes skaits. Bet nu arī nerakstīt. Arī. Tad atnācām uz meetup. Paldies, ka atnācāt, veči! Lūdzu, veči! Paldies, ka atnācāt, ir spēku! Ir spēku! Yeah. Ļoti daudz cilvēku, jā. Pagaidām! Jau, jau, ka visi tie, kas skatās šo vlogu, ir atkārt, ne, kā tev tas serijas sauc? Vienā, ej, filmē ar kā. Paprast kādam random čokam, lai atnāk. Nu jā, bet kā es ierakstīšu? Tā čipa? Telefons. Ah, nu davai. Old school style. Old school style. Es domāju, ka puiši zinu, ka mēs sākam, varbūt sākam visi pēc. Tas ir uz ātrumu cilvēki, kas. Tie, kas klausās, protams, mēs šodien vajadzēs atkārtot pēc iepriekšējās pieredzes. Ej, uzliečiet man bišķiņu ātrā. Uznočītojiet, es gribēju man vairāk. Jā, mēs tā plūs. 61, jā? Davai. Kurš te to vien? Ronaldo usi? Sākam visi pēc kārtas, jā, te mums ir ātrumu. Tu psihais! Jeb slitiet uz ātrumu.
cik rekords lielākos, man rekords nebija, bet lielākais, ko es esmu redzējis, 175 km/h. Mums nebūtu liela vēlme. Tas arī tas. Viņš čipa precīzēs, jā. Skatām. Cik precīzi viņš šauj. Viņš pār, tu pārāk stipri šauj. Viņš gribēja šaurējā. Jā, šaurējā grūt rāpi. Šaurējā grūt, jā. Es ceru, ka tu nedzēsi šito ārā. Vēl turpinām, turpinām. Turpin pēdēlis! Komentē geju, nerādot geju. Nē, nu, bet tas ir loģiski. Kāpēc ir jārāda games, bet tam moments jau parādīs, ka tu jau savas emocijas rādi. Jā, un mēs game rādām. Bet rāda? Mēs nofilmējam visu game. Skatītāji jau... redzēt, tikko šitas tika nofilmēt. Nu, pretsbūtums būs! Tāpat vietu īstenībā. Būs, skaties, būs vārdi. Šķērītē iestīs. Tu zini, ka esi šķērīts, ceru. Viņš reāli no gaisa lecot ar kāju atmuguriski iestīs. Skaties, tas būs, tas būs es. Davai! Kāpēc tu mani nefilmēji? Es gribēju tev... Tāpēc, kad meitenes nes views. Tu viņi liekas tam mēlā? Jo. Tas ir esmu iesūdzējuši tiesā. Maksā man naudu arī iesūdzējuši. Un lopiņi, paldies! Paldies! Porod! Šaudauts čokam! Es tu saku, mēs vēl tu esi dvīgi! Es esmu vēl! Tu kas esi? Sorry. Es nesaprotu. Kāda sajūta, kad, tipa, kad viņi tagad viņam palūdz nofačēties, četri cilvēki, viņš ļoti iedomīgs palicis. Kāda sajūta? Pareiz dara? Kāda sajūta, ka tu esi irrelevant puse šajā Funface TV kanālā? Es tāpēc, ka viņš uz Itāliju aizdara. Jā, man liekas, tas tāpēc, ka es aizdar prom, tad viss domā, ka es pazūdu, tipam, saliec kopā visu reizi, kamēr es biju prom, tas ir jau mēnešiem līdz ar to, tas ir relevant. Bļe, pat kāju tu vari izstiept, bet netrāpot, viņš vienkārši skrien. What the fuck, man? Ko pēdējās minūtes rezultāts laikam būs no... Pēdējās sekundes iespējams. Dinamo! Ko tu tagad? Dinamo! Šis ir Čempion līga? Nē, šis ir Nācī līga. O, kolpa slēdē! UEFA Champions līga. Jā, jā. Nu, ko rezultāts 0-0? 0, freaking 0. Pirmā spēle! Nu, es būšu godīgs, tā dizlos, ka Andor ir jāņem, bet, nu... Varēja redzēt, ka Latvija labāk spēlē, kas Latvija neiesīt. Nu, jā, nav realizācija. Jā, realizācija. Jā. Un Andorieši, karakšē, jūs nemanāt. Karakšē, šādā uz Latvijas idlasēju un Andoras idlasēju par spēli.